Ja atkal tu meklē to zaķi papagaļu džemperī, ja viņš gribēs turpinājumu, viņš atnāks man dzimšanas dienas ballīti. Bet tev dzimšanas diena ir tikai pēc 7 mēnešiem. Nup, nākam piekdien. Zane, piekdien aizsims ballīti. Ejam. Kas ir Zane Tā čīks, ar kuru Zane ir bija. Šķiet, ka tev pēc. Tas ir šķidrums. Jā. Viņu... Nē, tik vienkārši. Viņš ir tā kā mazliet vairāk uz tādu medicīnisko pusi, tāds, nu, viņu tā kā... Spirts? Nē, spirts, viņu uz brūcēm arī liek, bet tas nav spirts, viņš ir mazliet savādāks. Ūdeņreds? Nē, ūdeņreds arī, tas nav, bišķi cits. Nu, labi, nebūs metnums. Nākamais. Šitais labs, šito tev jāzina. Tātad, atceries, bija tāda spēle Super Mario. Jā, zinu. Bija tāda spēle, nu, vat viņš tur laikāja pa tiem kubiciņiem, viss kārtībā, tur nāca tie mošķīši, bruņrupucīši, tur visādas mušmirītes un vēl, un tie putni, kas lidoja augšā. Jā. Nu, vat, tie putni, tātad, melni putni, un kā viņus sauca? Traukļi. Nē, mazliet savādāk. Vēl kaut... Nē, bišķi savādāk. Strazdi. Nē, beidz, kur strazdi, neviens nesit nost. Bišķi savādāks putnis, nu. Nu, labi, ne. Putna nosauks, nu, karš tas ir Gagārins, tas ir tik vienkārši. Laiks. Kāds bija tas pirmais? Serpentīns. Tu vispār zini, kas ir serpentīns? Nu jā, kaut kāds šķidrums. Puķē! Pielik pirkstu! Kakas! Zivs! Meca! Tik labi, ej tu nost! Gaisa puķa! Gaisa skups! Ir? Yes! Šis būs bišķi sarežģītāks. Makšķerē, zai makšķerē, tas iemeta makšķerī, žilgas galā. Pūdiņš! Pūdiņš! Laiks! Ko gatavi? Trīspacmēt! Vūū! Tā! Nu, Zanīt, ievēlēs vēlēšanos. Pauļu, kas tas tāds ir? Varbūt tu to džemperi vienkārši paņem no manis, es tev viņu uzdāvināšu. Tu tāpat viņu daudz biežāk nekā es. Nu, bet ir vēs. Mīļā ir Julijs. Nu, bet tu zini, ka man vienmēr ir augsti. Labi, viss. Ievēlēs vēlēšanos.